Re, viss ēters ir te! Labrīt, pulkstenis tulīt jau 7, daudz vieta Latvijas austrumos balts rīts, bet par laimi ne sniega, bet biezas miglas dēļ redzamība sarakusi zem 100 metriem, tādēļ autovadītājiem jābūt uzmanīgiem, un rīts pārsvarā apmācies ar sīku smidzinošu lietu, daudz vieta temperatūra 4-6 grādu robežās, vietām piekrastē līdz 7 grādiem, bet vidzemes augstienē naktī debesis vietām skaidrojušās, un gaisa temperatūra noslīdējusi līdz plus 1 grādam, tur rīts vēsāks. Diena arī lielākoties mākoņaina, ik pa laikam valsts centrālajā un austrumu daļā, kā redzams, gaidāms arī pavisam neliels lietus, bet nokrišņi būs jau krietni mazāk, nekā tas bija brīvdienās. Pūtīs lēns ziemeļu vējš, un gaisa temperatūra būs no 8 līdz 13 grādiem, vietām piekrastē vēsāks ap 6-7 grādiem. Pēcpusdienā un vakarpusē mākoņi pakāpeniski sāks izklīst, un ap saulu rietu debesis būs skaidrs jau lielāk. Latvijas daļā. Rīgā arī priekšpusdiena mākoņaina, mazliet miglaina, tuvākajās stundās vēl sīks smidzinošas lietus, bet pēcpusdienā debesis brīžiem skaidrosies un gaisa temperatūra būs ap plus 8 grādiem. Vakarpusē, protams, kļūs arī mazlietiņi vēsāks. Vēl īs par dažām turpmākajām dienām. Nākamajā naktī Kurzemē debesis vairāk skaidrosies, tādēļ tur temperatūra noslīdēs līdz nullei, pārējā valstī plus 1 plus 6 grādi, dienā 7-13 grādi, gaidāms neliels lietus, bet trešdien lietum dažviet var pievienoties arī slapš sniegs un krusa. Taču nokrišņi nebūs pārāk daudz un temperatūra naktī minus 1 plus 4 grādi, dienā no 5 līdz 10 grādiem un brāzmains ziemeļ.